Re, viss ēters ir te! Rīgas Nacionālais zooloģiskais dārzs tieši šodien svin 110 gadu jubileju kopš tā atvēršanas sabiedrībai. Jāpiebilst, ka šī gada aizvadītajos mēnešos sasniegts esot līdz šim augstākais zoodārzu apmeklējumu skaits kopš Latvijas neatkarības atgūšanas, pulcējot vairāk nekā 346 tūkstošus viesu. Kādas aktivitātes ir gaidāmas šodien un kādas nedēļas nogalē, kad zoodārzā notiks dzīvnieku dienas? To mēs jautāsim Rīgas Nacionālā zooloģiskā dārza valdes loceklē Anetei Bilzēnai. Labrīt! Labrīt! Sveicam! Sveicam pirmkārt Suminātik. Jau, tas ir mega jubileja, teiksim tā. Ja. Paldies! Pirmkārt, paldies par sveicieniem man, bet es gribētu atgādināt jums un arī visiem skatītājiem, ka katram no jums pieder mazs gabaliņš Rīgas Nacionālā zooloģiskā dārza, jo tā ir visu mūsu kopējā vērtība. Un tieši tādēļ es aicinu katru atnākt šajās brīvdienās un par to pārliecināties un redzēt, cik daudz jūsu zoodārs šodien ir sasniedzis. Jā, bet uz mājām neko ņemt līdz nevajadzētu. Es domāju, tā kā brālītis Karlsonam teica, ģimenē brālītis un Karlsons, ka vai nevarētu mazu daļiņu no tās naudas, cik viņš ir vērtīgs paņemt, lai sunīti nopirkt. Tas un tā paralēlais bez šaubām. Katrs ir līdzdalīgs arī tajā, ka var vērot šīs vērtības zoodārzā. Kā ir? Vai tie šodien būs svētki sev un nedēļas nogalē vairāk svētki cilvēkiem, kā jūs esat sadalījuši šo svētku cēlienu, kā tas ir organizēts tieši šajās dienās, kad aprīt 110. Mēs esam izlēmuši svinēt mazliet citādākus svētkus un patiešām iesākt šo dienu paši ar savām svinībām. Mūsu 145 cilvēku plašais kolektīvs, kas ir viena no mūsu būtiskākajām vērtībām, šodien sanāks kopā un šodien sapratīs, ko mēs esam izdarījuši jo 110 gados, un tāpat laikā arī atklās nākošo 111. Gada jubilejas svinības gadu. Jo mēs esam sapratuši, ka šajā rudenīs rīkot ļoti lielas svinības, varbūt nebūtu pareizākais, bet būtu pareizākais veselu gadu, 365 dienas runāt par to, ko vērtīgi mēs varam izdarīt. Un jā, ļoti pareizi minējāt, un brīvdienās mēs startējam ar mūsu igadējo fantastisko akciju Dzīvnieku dienas, kas vienmēr ir pievērsts mūsu jubilejai. Un visas mārītes briedes, visas kājies gulbes droši var nākt uz zooloģisko dārzu, un viņām ieeja būs par brīvu. Es aplēju, ka pie mums pašiem mums ir gan sava skudra, gan sava cirkcene, gan sava rubene. Tā kā īstenībā liels iespējas. Gaidiet arī delegāciju no Latvijas televīzijas. Arī kolēģis aizsūtīt uz šo Jā, tieši tā, bet es no savas puses arī gribu teikt, nejautājam tikai pēc šīm te iespējām atnākt par īpašo atlaidi. Padomājam par to, ka Rīgas Nacionālais zooloģiskais dārzs veic ļoti nozīmīgu darbu zinātniskajā darbībā. Un faktiski katrs eiro, kas ienāk kopā ar apmeklētājiem, katrs tiek novirzīts šai zinātniskajai darbībai. Svētku dienā tomēr nevar nepajautāt arī par tādiem tīri praktiskiem jautājumiem. Protams, elektroenerģija, apkure, ēdiena cenas dzīvnieciņiem galu galā. Cik lielā mērā ir izaugušas izmaksas, ar ko Rīgas zooloģiskais dārzs rēķinās turpmākajās mēnešos? Kā jau minēju, lai sabalansētu mūsu budžetu, jo mēs esam pašvaldības kapitāla sabiedrība un patiešām fokusējamies, lai katrs eiro aiziet mūsu iemītniekiem, tad mēs esam izlēmuši pirmkārt tādēļ plaši nesvinēt dzimšanas dienas ar milzīgu balli, bet vairāk novērst to tiešām tādām efektīvām saimniekošanas izmaiņām zooloģiskajā dārzā. Un tādēļ esam ļoti piedomājuši pie tā, lai energoefektīvas saimniekošanas rezultātā faktiski mūsu budžetā šīs te energoizmaksas pieaugtu iespējami maz. Tieši tas pats arī ar dzīvnieku parības iegādi. Mums ir arī mūsu otra vieta cīruļos, kas ir uz Liepājas pusi, un katram, kurš tur vēl nav bijis, ir obligāti jāaizbrauc. Un mēs paši ražojam pārtiku. Mēs paši ne tikai audzējam skudras mūsu bezmuguru kalnieku šajās tēmā. Vizuālajās ekspozīcijās, bet mēs viņus audzējam arī pārtikai. Nu, jā, tad pašsaimniekošana, tas ar noteikti var šajā visā arī posmā līdzēt, ka ir uz kā atspērties.
Kā ir ar tādiem tālākiem strateģiskiem plāniem? Teiksim par masterplānu 35, tas, ko es arī lasīju, tur diezgan pamatīgas investīcijas ir plānotas, nu, 35, tātad diezgan daudz, vairāk nekā 10 gadu laikā. Kā izdodas jau šodien domāt par to lielo plānu iedzīvināšanu? Jā, savu masterplānu esam sadalījuši 7 nozīmīgos posmos, un pats pirmais ir Himalaji, kas arī mūsu galvās ir tāds mērķis. Ja mēs sasniegsim un uzkāpsim Himalaju virsotnēs, tad viennozīmīgi mēs sasniegsim visu šo te masterplānu 35, un šī te plānošana iet pilnā sparā. Šai te plānošanai, šai te Himalaju projekta realizācijai jau ir pirmie soļi redzami, ir mūsu konsultanti aprēķinājuši pirmās izmaksas, vizualizācijas ir prezentētas, tā ka viss iet ja viss ies pēc plāna, tad pēc 10 gadiem kāds būs Rīgas zooloģiskais dārzs. Nepazīsim, varbūt vispār būs kaut kas pilnīgi cits tur. Tieši otrādāk, jūs sajutīsieties tieši tāpat kā pirms 120 gadiem. Vienīgi izmērs būs tas pats, koki būs mazliet lielāki, bet jūsu sajūtas būs daudz, daudz vairāk inovatīvas, tādas, it kā jūs būtu iekšā un dzīvotos kopā ar surikātiem, kurus es redzu šobrīd ekrānā, vai jūs būtu daļa no šīs te lauva ekspozīcijas. Tā būs lielākās izmaiņas. Tas īstenībā biedējoši skatu. Es negribu kļūt par daļu no lauva ekspozīcijas. Galvenais tā daļa no lauva raciona nekļūt. Nākot ciemos uz savu dāmu. Bet patiešām es domāju, ka šo te izmaiņu rezultātā tās inovatīvās un mūsdienīgās izmaiņas katram, kurš sapratīs, cik būtiski mūsdienās ir vīdes sugu daudzveidības saglabāšanas soļi. Jā, starp citu pavisam nesen reizē ar Saeimas vēlēšanām zooloģiskais dārzs vēlēja savu prezidentu un kā jaunajam prezidentam Amūras Tīģerim klājas. Ir kā dekrētu varbūt izdevis? Augusts, kā vienmēr, ir mūsu galvenais iemītnieks, galvenais aktieris un taipat laikā karalis un šai gadījumā arī prezidents. Jā, viņš patiešām rudenī ir pilnīgi atdzīvojies, viņš ir aktīvs, viņam patīk būt kopā ar apmeklētājiem un ņemot vērā, ka mūsu sadala tikai plāns stikla robeža, tad nāciet apskatīties un ieskatīties viņam acīs. Bet kāda bija tas balsojums? Tas es saprotu, ka tur Lauvis ar varēja kandidēt varbūt, bet nu, tomēr Augusts, kas sakāt, pirmajā vietā, ja, no prezidenta vēlēšanās. Tieši tā, gan Lauvis, gan Surikāti, gan Kazuāri, visi varēja pretendēt kā jau kārtīgās vēlēšanās un kā kārtīgas politiskās partijas arī. Viņiem bija katram savs redzējums un savu programmu. Bet jums... Tīģerim iebilst neviens tomēr negribēja. Es tā saprotu savu Surikāti. Jā, jums līdzi kaut kas, ka jūs man ir parādīt. Tieši tā. Un sākot ar šo dienu, mēs gribētu aktualizēt katram Latvijas iedzīvotājam iespēju saņemt šādu 110. Jubilejas nozīmīti, kura tiks piesprausta ne tikai man, ne tikai katram no mūsu darbiniekiem, bet arī katram Latvijas iedzīvotājam brīdī, kad viņš vismaz 100 eiro ziedos mūsu zinātnes attīstībai. Piemiņas nozīmīte. Piemiņas nozīmīte, īpaši izstrādāta, īpaši kalta. Un pirmās divas nozīmītes es pasniegšu jums. Es ļoti ceru, ka jūs šodien tieši tāpat kā es ar lepnumu sirdī nesīsiet mūsu zoodārza vārdu Latvijā un pasaulē. Un vēlreiz atgādinu par to, ka Rīgas zoodārzais dārzs ir tā vieta, kas ne tikai kalpo kā izstāde skaistiem dzīvniekiem, bet patiešām parunā par mūsu apziņas, par mūsu attieksmes un par mūsu ikdienas paradumu maiņu, lai saglabātu šīs dzīvnieku sugas. Un šajā monumentālajā vēsturē, kas jau ilgāk par gadsimtu, tiešām liels gods saņemt šo nozīmīt. Liels paldies jums, ka atnācāt vēlreiz priecīgus svētkus un lai, kā minējāt, tiešām nevis tādā vienā ballītē, bet būtiskā visa gada garumā apziņas veicināšanā par to, cik cēlu darbu dara Rīgas zooloģiskais dārzs. Paldies! Paldies! Paldies. Lūk, tik tālu ar jubilāriem saruna Aneta Bilzē no Rīgas Zoo un rīt un parīt dzīvnieku dienas, tātad 15. un 16. oktobrī, kur visi aicinātu un, ja tur kāds dzīvnieku vārds gadās vārdā vai ja vārdā un uzvārdā, nu, tad vispār tiksiet sumināti un sagaidīti un pilnīgi pavēlti.